Viss sākās, man liekas, tāds pirmais medus bija, un tad bija 9 gadi. Tad sākās pirmo spietu, stropa bija, bet bites nebija. Un tad jau bija tā, ka tas rāmis lielais bija apakšā tā, ka pietrūka gandrīz spēka, lai viņu dabūtu ārēji to bites aplipušas. Tas jau ir ļoti vecs, no kaut kādiem 11 gadiem viņš nācis. Un mežā es uzgāju vienu vietu, kur bija šitādi kā 9 stropi šitādi te. Bet viņi visi bija pamatā sapujuši. Viens vēl bija saglabājies. Kāpēc? Tāpēc, ka viņam bija jumts virsū. Liels akmens. Un arī apakšā bija akmens un virsū. Nu, šitās te atsaites stutes, kas ir, tās jau arī vēl ir vecie no kadīķiem, jā, tās arī vēl ir saglabājušies no 11 gadiem. Tā kā viss vecās naglas, četrkantīgās un tā. Bet nu to sakārtojumu, kā viņas tur ir dzīvojuši kādreiz, un ne tikai kādreiz, bet arī vēl šogad, te varam redzēt. Te jau nav. Ne te ir rāmiši iekšā, kā arī salikt nekas. Viņas paši velk iekšā vaska mēles. Nu, kādreiz pie dravniecības, kā tad to medi dabūja ārā, mūsu modernās sviedries, kā tad viņi var izsviest tur vai izspiest, nu tad nebija tā, tad nebija. Vienkārši paņem mālu bļoda līdzi, ziniet, gara tāda naziņa, nu un pa gabalam, tāpēc viņš ir divdaļīgs šitas, ja, no apakša, augšā jau kā apakšā per un tā, un tad nogriez gabalu, zin, un ienes iekšā un apēd. Jo ne tikai medus, bet arī vasks. Nu, vasks tas jau viens otrs saka, nu, bet man nepatīk spļaudīties, bet tas viss ir ēdams. Tur ir balzams, tas ir viss bišu produkts, izsvīduma produkts. Jā. Tas bija pamatskolā kaut kāda 8. klase. Tad arī Miša Pursels. Un tur es arī sapratu, ka nu, kādi 90% no tā jau es visu zinu. Es tikpēc visu tur pierakstu, kā viss jau zināms no tā ir. Pēc skolas šeit no rīta uz skolu, mums gājies skolu un pēc tam atpakaļ. Nē, nu viss trakāk, nu jā, tāds interesantākais periods sākās maijā, ja sākas pietot, tad jau. Mobīlo telefonu pēc toreiz. Tad vēl nebija telefona, man liekas, un man liekas, ka jā, vai nu kāds ieradās no vecākiem skolu vai arī zvans, kad, nu, tad bicis pieto brauc māju. Ne par velti saka, ar bitēm nekad neko nevar zināt. Tā ir labāk, lai viņš tur kaut kur, lai viņš tur dūmo. Jo, nu, jau nav gadījies mugt, bet, nu, vai negadītos nekāda, tad drošības labāk tomēr. Man vismīļākā ir vīgrieze. Vislabākā. Ne vīgrieze, bet šitā vībotne vai kā viņa par izsaukt. Tā man vislabāk patīk. Ir katram savi zini. Par kluso var jau vairs nerunāt praktiski. Jā. Nu, 20 gadi ir kopā.
Šogad. Pie bitēm 19, kaut kā 20 šogad. Nu, jā, bija vecājām kaut kādas 13 sēmas atstās, tā visu dzīvi bija darbojies bišķiņ ar bitēm, tad tā viss man jau bija pamat iemaņas, bet aigās mums bija riktīgs pilsētas. Tā līdz šai dienai mēs te čubinamies. Lasīju grāmatās un ļoti patīk tā sadaļa, kaut kāda māšu audzēšana un tā, tad kaut ko sāku mēģināt. Pirmais kaut kāds jau, jā, kaut kādā pašām spietu māšu kanniņām, mēģināju audzēt un tad likt krātiņos. Un man liekas, pat bija veikalos, jo tur, ieeja Biškopības veikalā, tā īstenībā bija problēma vesela, ka tev, es pamatskolā mācies, ieeja Biškopības veikalā, man vajag māšu krātiņas. Viņi domā, ka kāda krātiņa vajadzīga. Ne. Jā, nu tad kaut kā pat, neuztvēra par nopietnu kādu. Pēc skolnieks tur pirks māšu krātiņas viņam vajag. Nu tad tā arī. Bet tas ir stāvstrops. Bruķis stāvstrops. Nu viņam arī 3 skrējs ir, 3 stāvi. Ir apakšā pamat, pertelps ir, tad būtu 2 augšējā medstelps. Bet, nu, viņi man strādā tikai mīl strādāt uz apakšējās skrējas. Nu, vasarā, kad ir karsts, tad viņas arī kļūt, protams, bet tagad nē, tagad viņas nav. Nu, šodien tāds ne visiem labējulīgi dieni, tā kā domā, ka tur varbūt nemaz nav bites iekšā, ka viņas tā tik švaki lido. Kā es viņu taisīju, gatavoju to stropu, un es jau domāju, ka viņš pietiksies, bet izrādās, ka te nekā, tas ir daudz pa maziem. Un, ja es regulāri ņemtu nost medus pie šitā bišu daudzuma, tas man ir liels laika patēriņš. Biškopībā ir diezgan daudz šo biškopu, tad par tādu tēmu kā par bišu māšu apsēklošanu, tad nav jau pat īsti ar ko diskutēt, jo viens jau par to nezina. Viens vai 2 cilvēki, kas ir praktiski jā. Šeit Mika maza saimīte. Tā šeit pirms nedēļas māte tika apsēkta, ielika, apsēklot ar bakplāstiem, mākslīgi apsēklot bakplāstīt.